Labrīt! Es laikam pie jums cīnos, var? Lūdzu. Nu, tāds jautājums. Es sakarā ar šo te informāciju, kas ievietota mājas lapā. Kuru? Ar šo te. Kas jums iesniedza šādu te veidu informāciju? Viņa mājaslapā tas ir. Viņa mājaslapā. Tabuliņa tur ir. Tabuliņa ir? Jā. Šitā? Es neatceros, vai tieši šitā vai kādā. Šitā viņa septītajā ielikta, bet viņš ir divās olimpiādēs. Un? Nu kā, jūs ziņojat, ka vienā? Un? Nu kā un? Jums tas šķiet normāli? Viņš ir gan fizikā, gan bioloģijā. Uh-huh. Varbūt jums tas nav. Varbūt jums tas ir normāli, neziņot. Tā. Vēl ir kādi jautājumi? Nē, man vairāk nav jautājumu. Jūs uzskatāt, ka tas ir? Es laikam pārlasīšu, pārskatīšos visu. Uh-huh. Paldies, ka jūs esat tik... Nu, labi. Esat tik... zinoša un sniedzat man arī palīdzību darbā. Vairāk neko citu arī jums... Nē, man dzirdiet, ka ļoti, ļoti dīvaini liekas, ka šajā kabinetā šo informāciju nezina. Tajā kabinetā informācija tiek pasniegta par divām olimpiādēm. Ot tāda informācijas nesakritība man kaut kā pa kabinetiem ļoti jocīgas liekas. Par kabinetiem, bet tajā dienā, kad es skatījos informāciju mājaslapā, viņu, tur bija tā tabula. Jā. Kad arī tajā dienā es ieliku. Vairāk neko citu šobrīd negribu ne strīdēties, ne pasakot. Tur jau tā lieta, ka tabula ir tika ievietota septītajā. A jūs ielikāt informāciju 11. Paldies, uz redzēšanos. Ko? Manuprāt, tur.